Rīgas Teikas vidusskolā ar savu plaukstu un parakstu skolēni šodien apņēmās teikt nē pāri darīšanai. Lai cits nav tāds bēdīgs un arī tāds samuls. Viņam būs nomākti. Jo, ja tas cilvēks arī grib draugus, tad viņam jābūt ļoti jaukam ir. Kāds būsi tu tāds pret tevi, ja? Jā. Jo arī tā kā, ja tu būsi ļoti dusmīgs un ļoti tāds stingrs, tad arī nebūs tik jautri. Mazākie skolēni stāsta, klase ir draudzīga. Tie, kuri tuvāk pusaudžu vecumam, gan atzīst, ir saskārušies ar apsmiešanu. Es jūtos bērnams aizskārta un es varu to stāstīt saviem vecākiem. Viņi arī rakstīja bērnu vecākiem. Tā problēma vairs nav. Visam labi, neviens var to vairs nerunā. To, cik aktuāla ir šī problēma Latvijas skolās, apliecina šogad maijā veiktais Rīgas Stradiņa universitātes pētījums. Tajā gandrīz 40% skolēnu atbildējuši, ka vismaz reizi pēdējo pāris mēnešu laikā ir saskārušies ar izsmiešanu vai kādu citu pāridarījumu. Šī programma atkal vairāk mobilizēs bērnus par to aizdomāties, jo reizēm ir tādas situācijas, ko varbūt ikdienā mēs nespējam noķert, kas ir varbūt aizgājušas aiz skolas sienām vai aiz skolas vārtiem. Un arī dzen šobrīd ir ļoti populārs sāk palikt kiberbulings, ko vispār ir ļoti grūti noķert un izskaust. Bet mēs ļoti turam roku uz pulsa un jau ir līdz šim ļoti darbojāmies šajā jomā. Skolām būs arī īpaši apmācīti treneri, kas iesaistīsies dažādu problēmu risināšanā. Un pamata ideja – viss ir pašu rokās. Proti ļoti liela loma ņirgāšanās apturēšanā ir vienaudžiem, kas neklusē, bet iesaistās. Tas galvenais punkts jau arī ir uz to vērsts, lai tieši tie bērni, kas ir līdz šim stāvējuši malā, neiesaistījušies, lai viņi iesaistītos un pateiktu nē, ka tā nedrīkst darīt. Un tad es atbalstīšu skolas, protams, arī, lai to visu īstenotu. 60 skolas ir sākums, saka valsts kancelējā. Šī mācību gada nogalē veiks atkārtotu aptauju un salīdzinās iegūtos rezultātus ar tiem, kādi tie bija šī gada maijā. Skolu skaitu, kas iesaistās, palielinās. Vita Anstrata, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.